Valsts policija sākusi vairākus kriminālu procesus gan saistībā ar uzietajām ķīmiskajām vielām Rīgā Unijas ielām, gan nelikumīgajiem gāzes pieslēgumiem turpat blakus pagalmā. Lai gan vielu īpašnieki apgalvo, ka tās bijušas sagatavotas izvešanai uz rūpnīcas teritoriju Olainē, valsts vīdes dienas norāda uz toksisku vielu nedrošu uzglabāšanu, kas varēja radīt nopietnas sekas. Turpina Zanda Ozola Balode. Latvijas gāzes darbinieku piektdienas atradums mucas ar dažādām ķīmiskām vielām, kas Rīgā Unijas ielā glabājās ārā, sagādāja darbu visai nedēļas nogalē teju visiem atbildīgajiem dienestiem. Šajās dienās no teritorijas tika izvestas 18,6 tonnas dažādu vielu. Bārī hidroksīds tā ir tikai viena daļa, un tas tika noskaidrots pēc tā, kas bija uz iepakojumiem, kur varēja tā kā vizuāli šo te uzrakstu izlasīt. Bet tur ir diezgan liela daudzveidība, un tieši tāpēc arī akreditētā laboratorijā tiks veikta ekspertīze, lai mēs varētu tieši zināt, kas tās ir par vielām, kas tur ir tikušas absolūti neatbilstoši, absolūti bezatbildīgi turētas, un jāpieļauj, ka turētas samērā ilgu laiku. Teritorijas īpašnieks ir Olainas ķīmiskā rūpnīca Biolars. Tās pārstāvji no intervijas Latvijas televīzijai atteicās, sakot, ka viedokli rakstveidā paudīs šīs dienas laikā. Biolars raksta, atrastās ķīmiskās vielas tika izmantotas pārtikas citronskābes ražošanai, un neviena no tām netiek klasificēta kā toksiska. Šīs ķīmiskās vielas esot mantojums no valsts bioķīmisko preparātu eksperimentālās rūpnīcas, ko Biolars ieguva privatizācijas ceļā. Tās esot bijušas sagatavotas transportēšanai uz Olaini. Latvijas gāzes inspektori gan norāda, ka uz mucām krievu valodā bijis uzraksts INDE, turklāt bārī hidroksīds, kas atradies daļā mucu zem klajas debes, reaģē ar ūdeni. Sprādzienu bīstams tas nav, taču tiešā saskarē tas var izraisīt ļoti spēcīgus apdegumus. Kopš piektdienas valsts policija kopā ar pašvaldības policiju apsargāja Biolars teritoriju un gaidīja, kad šo vietu varēs apsekot. Saistībā ar to, kad strādā valsts vides dienas, mums tieši piekļuvi ir ierobežota tīri to apstākļu dēļ, kamēr teritorija nebūs droša, tikmēr mēs, kā saka, nevaram uzsākt savas darbības. Policijā norāda, kamēr visi fakti nav izvērtēti, vēl ir pāragri runāt par iespējamo atbildību attiecībā uz ķimikāliju uzglabāšanu. Savukārt saistībā ar nelegālajiem gāzes pieslēgumiem kaimiņu teritorijā atbildīgajiem draud krimināla atbildība. Laikam cilvēkiem ir īsa atmiņa un viņi aizmirsuši Zolotodas traģēdiju, jo ja šis viss nelegālais pieslēgums ir visu noplūdi, un pat cik arī tur atradās nākamā dienā, mēs atradām arī ķimikālijas blakus, tur bija 5 minūtes no traģēdijas. Piebildīšu, ka valsts vides dienests paņēmis augsnes paraugus, bet Rīgas ūdens paraugus no kanalizācijas sistēmas, lai secinātu, vai apkārtējai vidē nodarīts kaitējums. Zanda Ozola Balodi, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.